Re! Viss ēters ir te! Kopā ar Ukrainas bēgļiem Latvijā ieceļojuši jau gandrīz 300 mājdzīvnieku. Lielākā daļa no tiem nav saņēmuši poti pret trakumsērgu. Tas satrauc mūsu pārtikas veterināro dienestu. Jo kamēr Latvijā trakumsērga ir izskausta, Ukrainā tā joprojām ir sastopama. Latvijā iebraukušie Ukrainas iedzīvotāji gan ir gatavi pildīt visas prasības, lai varētu dzīvot pie mums kopā ar saviem mīluļiem. Jau vairāk nekā nedēļu ukrainiete Vladislava par savām pagaidu mājām sauc viesnīcu Ludzā. Šeit viņa apmetusies ar vīru, bērnu un ģimenes mīluļiem, diviem labradoriem. Lai gan jau sākotnēji bija skaidrs, ka ceļš no dzimtās pilsētas Kramatorskas uz Latviju būs garš un grūts, Vladislava ne mirkli nešaubījās, ka suņi netiks atstāti kara darbības skartajā Ukrainā. Это наши животные в первую очередь, и мы за них несём Šie ir mūsu dzīvnieki, un mums par viņiem jāuzņemas atbildība. Līdz šim, ieceļojot no Ukrainas, mājdzīvniekiem bija jābūt sačipētiem un vakcinētiem pret trakumsērgu. Šobrīd ir ieviesti atvieglojumi, un dzīvnieki Latvijā tiek ielaisti arī tad, ja kāds no šiem noteikumiem nav izpildīts. Taču ņemot vērā, ka Ukrainā ir augsta saslimstība ar trakumsērgu, ievestie mājdzīvnieki jāatrāda veterinārārstam. На границе номер телефона, что мы можем пойти в любую клинику. Uz robežas dot tāluņa numuru, ka mēs varam iet uz jebkuru veterināro klīniku, sapotēt pret trakumsērgu un sačipēt suni. Izdarījām mēs to burtiski nākamajā dienā, kad atbraucām. Maniem suņiem vispār ir vakcinācijas pases, bet tajā steigā puikas pasi atradām, meitenes nē. Ja mēs runājam par varbūt pēdējiem diviem gadiem, tad tie ir vairāk nekā 1600 gadījumi, kas ir konstatēti. Aktuālākā informācija, kas pieejama pārtikas un veterinārajā dienestā liecina, ka līdz šim Latvijā no Ukrainas kopā ar saviem saimniekiem ieradušies 82 kaķi un 201 suns. No tiem vakcinēti pret trakumsērgu bija tikai 20%, turpretī sačipēti vēl mazāk. Piemēram, veterināro klīniku Ludzā jau apmeklējuši 5 dzīvnieki un visiem bija jāveic nepieciešamās procedūras. Ierakstam mēs tu ili. Jūs pasētī, da, kas jau ir no tos Ukrainas īļaļēdze, ili izrakstam savu prosto vakcinēšanas apliecību. Trejas dzīvnieki bija jau ar tom, nu, ar jūsu Ukrainu pasam, i mūsu visus trokumsārga bija 18. Gadā pārdējo vakcinieto. Tas, ko mēs visiem šiem te mājdzīvnieku īpašniekiem nosakam šajā gadījumā tomēr vēl 21 dienu šo dzīvnieku novērot, skatīties, vai viņam neparādās kādas pazīmes. Ieceļošanas atvieglojumi gan nav piemēroti bezsaimnieka dzīvniekiem, kas Latvijā no Ukrainas tiek ievesti nelegāli. Lielākās bažas ir par šādu gadījumu noklusēšanu, kas būtiski palielina risku ievazāt trakumsērgu Latvijā. Droši vien arī kāds baidās, ka viņš ir pārkāpis likumu un domā, ka varbūt labāk neinformēt, bet tā ir liela, liela kļūda. Jāpiebilst, ka Pasaules dzīvnieku veselības organizācija Latviju oficiāli atzinusi par valsti, kas ir brīva no trakumsērgas. Pēdējais trakumsērgas gadījums meža dzīvniekiem konstatēts 2010. Gadā, bet mājas dzīvniekiem 2012. Gadā. Beatrisa Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.